Labvakar, skatītāji! Turpmākās minūtes jūsu ekrānos RTV Latvijai ziņu izlaidums un šovakar stāstīsim par šādiem tematiem. Jaunie ģimenes ārsti uz laukiem nesteidzas. TV Spektrs devās skaidrot situāciju. Jēkabpils dome reorganizēja iekšējo struktūru. Un, lai turpinātu savu darbību, Aizputes novadā plāno pārbūvēt bērnu dārzu. Zemgales reģionā šogad darbu pārtraukuši divi ģimenes ārsti, kuri nolēmuši doties pensijā. Laimīgas sagadīšanās pēc dobelnieki pie jaunas ģimenes ārstes tikuši, bet uz aizkraukli, lai gan rindā uz ārsta praksi gaida ap 150 jauno mediķu, nevēlas doties neviens. Tēmatu turpina TV Spektrs. Kopš šā gada sākuma aizkraukli Līčinē, jo sešu ģimenes ārstu vietā palikuši vien 5. 567 daktera kaķa pacientiem, no kuriem gandrīz 400 deklarēti aizkrauklis novadā, tagad jāpārreģistrējas pie kāda no praktizējušiem ārstiem. Tomēr tas izrādījies diezgan grūti un laikietilpīgi. Tā ir sanāca, ka es esmu aprūpētāji. 500 cilvēkiem saskara bija ar to, kad ļoti daudz ģimenes ārstiem ir pacienti, ka viņi teiksim, pieņem, nevis nelabprāt, bet, ierobežoti. Un tad jāgriežās pie viena, pie otra, tad, lai saprastu, kurš ārsts pieņem. Pēc publiski pieejamā ārstu saraksta tā saucamās nepilnās prakses aizkrauklē ir tikai divām ģimenes ārstēm. Tomēr arī viņām pacientu skaits jau pārsniec 1600. Informācija pie daktaras Grīgas durvīm norāda uz ārstu pamatdarbības teritorijām un sev piekritošos pacientus viņi arī pierakstot. Tomēr šāda situācija radot lielu papildus slogu. Tie nav tā kā bērni un jauni cilvēki, bērnu vecāki, kuri neslimoja. Tā kā tur tie pierakstītie kaut kur varbūt 2000, tas ir relatīvs jēdziens. Man atnāk viens cilvēks ar 5 diagnozēm. Pacientiem tas gan ir maz mierinājums, tāpēc, lai tiktu pie ģimenes ārsta, dažkārt cilvēki pielietojot arī nevisai godīgas metodas. Pat nesen bija vīrietis, viņš samaloja adresi, mēs viņu pierakstījām, māsiņa ir ievadījis, viņš saka, ne, viņš ir deklarēts vispār kaut kur sērenē vai kaut kur, Un atnāca smagā stāvoklī, tagad viņš Jēkabpilī slimnīcā, Paldies Dievam, ka viņš atnāca, ka mēs pierakstījām un viņu dabajām tālāk. Nacionālajā veselības dienestā skaidro, ka rindā uz ārsta praksi gaidot ap 150 jauno ārstu, no kuriem 70 pašreiz nav nekādas līguma attiecības. Tomēr mēģinājumi pierunāt kādu doties uz kādreizējiem rajona centriem visbiežāk neizdodas. Tas arī nav noslēpums, ka lielākā daļa no šiem te ģimenes ārstiem gaida uz Rīgu vai to tām pieguļošajām teritorijām. Un vienīgais risinājums ir viņu pašu jauniešiem, kas iet studēt medicīnu, slēgt ar viņiem līgumu, motivēt viņus par atgriešanos atpakaļ uz dzimto vietu. Tā ir tikai vienīga izeja. Jāpiebilst, ka aizkrauklē tiesības doties pelnītā atpūtā šogad būs vēl diviem ģimenes ārstiem – Sandra Letāne, Andris Pāns, TV Spektrs. Lai uzlabotu domes darbu un ekonomētu līdzekļus, Jēkabpils pilsētas pašvaldībā ir veikts funkcija audits, kura laikā izstrādāti priekšlikumi pašvaldības centrālās administrācijas struktūras reorganizācijai. Strukturālās izmaiņas paredz kadru pārvietošanu uz citām pašvaldības struktūru vienībām, kā arī vairāku amata vienību likvidēšanu. Vairāk stāsta Vidus Daugavas televīzija. Jēkabpils pilsētas pašvaldības centrālajā administrācijā ir 136 amata vietas. Reorganizācijas plāns paredz atstāt tikai 114, daļu no 22 amata vietām pārceļot uz citām pašvaldības iestādēm, daļu vispār likvidējot. Reorganizācijas rezultātā tiek likvidētas 16 amata vietas centrālajā administrācijā. Tas ir izglītības nodaļas vadītājs, jaunatnes lietu speciālists, šoferis, grāmatvedības IT, informācijas nodaļā viens cilvēks, audita nodaļa pilnībā trīs cilvēki, eku teritoriju uzrauga 7 un apkopēja 1 cilvēks. Vislielākās izmaiņas skars izglītības nozari, kur paredzēts apvienot vienā struktūra vienībā tagadējo pašvaldības izglītības nodaļu, Jēkabpils tālāk izglītības un informācijas tehnoloģiju centru un iekļaujošas izglītības atbalsta centru. Kopējais darbinieku skaits šajās trīs iestādēs ir 11 un paredzēts, ka tāds tas arī paliks. Vienīgi tiek sludināts konkurss uz izglītības pārvaldes vadītāja amatu. Pašlaik plānots jaunizveidoto izglītības pārvaldi izvietot Draudzības alejā 26,
kur tagad atrodas iekļaujošas izglītības atbalsta centrs. Vēl izmaiņas gaidāmas turisma jomā. Tagadējo turisma informācijas centru paredzēts apvienot ar pašvaldības aģentūru Jēkabpils vēstures muzejs. Tikai vēl nav izlemts, vai turisma informācijas centru atstāt tagadējās telpās pie Vecpilsētas laukuma vai izvietot blakus vēstures muzeja telpām pie Krustpils pils. Plānots ir atjaunot šo te ēku pie pils. Iepriekš tur bija kafejnīca tajā ēkā, ja? Un ka tur varētu ļoti veiksmīgi izvietoties tas turismu informācijas centrs. Vai šī ideja mums sanāks? Nu, par to ir, protams, vēl jācīnās, jo šis finansējums jāizcīnē Rīgā. Attiecīgi, nu, pie tā darbs ir uzsākts. Ja tur izveidosies turismu informācijas centrs kā pamata bāze, kur, teiksim, piepulstie 20 tūkstoši, ja, un tādā viņi tur iegūst informāciju par pilsētu, un, teiksim, uzreiz tiek novirzīti uz Daugavas kreiso krastu, uz tiem turismu objektiem, kas ir Vecpilsētas laukums, Drūve, šitie klosteris, kas mums ir meža parks vienreizes. Ja? Tad es domāju, ka tur diezgan veiksmīgi tā darbība varētu tā norisināties. Reorganizāciju plānots ievies no šā gada 1. Maija, bet izpilddirektors Guntars Gogulis uzsver, ka to, cik veiksmīgi darbojas ieviestie jauninājumi, varēs izvērtēt tikai pēc laika, kad pašvaldība praksē būs pārbaudījusi jauno kārtību. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņiļevičs, Vidusdaugavas televīzija. Aizputes novada Kazdangas pagasta pirmskolas izglītības iestāde ierīkota vienā no kādreizējās mūža sākām. Telpas ir pielāgotas bērndārza vajadzībām, tomēr pēc 2 gadiem Latvijā stāsies spēkā noteikumi, kas paredzēs, cik lielai platībai jābūt uz vienu bērnu. Kazdangas bērnu dārzs tiem neatbilst, tāpēc šobrīd rasts risinājums, lai iestādi darbu varētu turpināt. Turpinā Aizputes televīzija. Kazdangas pirmskolas izglītības iestāde Ezītis atrodas barona Manteifeļa 19. Gadsimta beigās celtajā mūžas pārvaldnieka mājā. Savulaik te bijusi arī augu izmēģinājuma stacija, tad dzīvokļi, kas ēkas pirmajā stāvā, pielāgoti bērndāza vajadzībām. Sākotnēji tā bijusi viena grupa ar 25 bērniem, taču tagad pēdējos gados bērnu skaits nemainīgs – ap 40. Maksimālā rinda bija 13 bērni. Šajā brīdī rindas vairs nav. Kā jau visā Latvijā, tomēr dzimstība ir samazinājusies, arī Kazdangā, protams, bet apmēram arī mēs plānojam tos 38-40 bērnus un uz to mēs arī tiecamies. Kazdangas bērndāzā ir 3 grupas vecumā no 3 līdz 6 gadiem. Esam kā viena liela un draudzīga ģimene, atzīst vadītāja. Multifunkcionālā vide nodrošina telpu racionālu izmantošanu. Kazdansnieki bijuši viena no pirmajiem Latvijā, kas pirms vairākiem gadiem ieviesuši daudzpakāpju transformējumās gultas. Gultas ir sastumjamas kopā, līdz ar to ir vieta gan gulēšanai pusdienas laikā, gan dienas laikā nodarbībām un rotaļām. Ja mums vajag, tad mēs citreiz tos galdiņus iznesam ārā, un atkal, ka ir mūzika, mēs mainamies ar grupiņām vai kā, tad nu, mēs tā kā var teikt pielāgojamies. Lai pirmskolas izglītības iestāde pastāvētu arī turpmāk, tad saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem no 2020. Gada būs nepieciešams ievērot kvadrātmetru normas uz vienu bērnu, proti atkarībā no vecuma tie būs 2,5 līdz 3 kvadrātmetri, tāpat arī citas sanitārās normas. Lai to īstenotu, pagasta pārvalde iegādājusies blakus esošo dzīvokli, kur nepieciešama pārbūve un remonts. Cik tas varētu izmaksāt, to šobrīd vēl grūti spriest, jo tiek veikta cenu aptauja par projektēšanu. Ir atbraukuši skatīties, ja, bet redzot to, jā, kad šeit stingri, tās normas un visi normatīvi ir jāievēro, un kad viegli naudu šeit paņemt nevar, ja, tā garām skrejot kaut ko, ka te ir jāieliek savu domu un atbildību līdz ar to arī, ja, kad mums ir atteikuši. Plānots, ka jauniegūtajās telpās 75 kvadrātmetru platībā tiks izveidota multifunkcionāla zāle un pārcelts virtuves bloks. Līdz ar to senajā ēkā būs iespējams izveidot tik nepieciešamās telpas pašu mazāko bērnu vecumā no 1,5 gada vecuma uzņemšanai. Tas ir viens no priekšnoteikumiem, lai pagastā uz dzīvi atgrieztos jaunās ģimenes. Pērnajā gadā Kazdangā piedzimuši 13 mazuļu, kas ir nedaudz vairāk kā iepriekš. Selga Dreimane, Edvīns Svēls, Aizputes televīzija. Ziņu turpinājumā uzzināsiet.
Latgalē jaunatne festivālā dzied poļu garīgās dziesmas. Daugavpilī par skolu muzeja eksponātiem interesējas gan turisti, gan lielie muzeji. Un Latvijas simtgadē saldenieki darina arheoloģiskos tērpus pašu rokām. Par šiem tematiem stāstīšu jau pavisam drīz, bet vispirms par to, kā aizvadīta drošāka interneta diena Ventspilī. Tur Ventspils otrā pamatskola, jau trešo gadu sadarbojoties ar Ventspils digitālo centru, kopā pulcējot 4. Klases skolēnus. Pasākums veltīts, lai mācītu internetu lietot pareizi. Tā ietvaros skolēniem bija jāveic dažādu veidu uzdevumi, kuros paši varēja aktīvi darboties, un turpina Kurzemes televīzija. Pasākumā, kurš norisinājās Ventspils otrajā pamatskolā, piedalījās vispār izglītojošo skolu 4. Klašu skolēni. No Ventspils 1. Pamatskolas, Centra sākumskolas, Pārvents pamatskolas, kā arī Ventspils 4. Vidusskola, un arī tās skolas jaunieši, kurā šis pasākums norisinājās. Vispasaules drošākā interneta diena ir veltīta, lai skolēni uzzinātu, kā būt atbildīgam interneta lietotājam. Tas rīkots sadarbībā ar Ventspils digitālo centru, un bērniem bija jāpilda dažādi radoši uzdevumi. Šis ir uzdevums robota labirints, kurā skolēniem ir jātiek galā ar robotiņa daš vadīšanu. Un robots ir īpaši ar to, ka viņam ir divas funkcijas. Viņu var vienkārši vadīt vai arī programmēt. Šoreiz bērniem ir tas uzdevums droši izvadīt robotu cauri līkločiem, attīstīt savu koordināciju, domāšanu un arī domāt par drošību. Robots tiek vadīts ar planšeta datoru palīdzību. Šis bija viens no uzdevumiem, kurš bērniem patika visvairāk. Taču lielu sajūsmu bērnos izraisīja arī nākamais uzdevums. Šis ir uzdevums esi drošs Ventspilī. Mēs zinām, ka ikdienas situācijā mums ir jābūt drošiem gan pilsētā, un mēs zinām, mūsu pilsēta ir ļoti, ļoti droša, bet bērniem ir jābūt drošiem arī internetā. Šeit viņi mācās iziet ceļu, izmantojot programmējamās bitītes bībots, un uzdevums ir pavisam vienkāršs. Uzmetam metamo kauliņu, un tad skolēniem ir jāieprogrammē bitītei drošs ceļš. Uzdevums tiek pildīts ar azartu un interesi. Ir ļoti jāpiedomā pie tā, kā robotam bitīte salikt pareizās komandas, jo tas, kā izrādās, nav tik vienkārši. Trešajā uzdevumā bērniem bija mazliet jāpalauza galva un jāpadomā, kas īsti nav atbilstoši viņiem izdalītajā materiālā. Nav noslēpums, ka skolēni ir ļoti aktīvi sociālo tīklu lietotāji. Un, protams, sociālie tīkli ir tā vieta, kur skolēniem gribas palielīties gan ar to, kas es esmu, gan ar to, kas man pieder, un arī ar to, kur es kopā ar ģimeni došos. Un šajā uzdevumā drošs profils mācām skolēnus, ko tad drīkst un ko nedrīkst likt internetā. Šajā uzdevumā galvenais bija analizēt un pamanīt nianses, mudināt bērns būt saprotošākiem un izmantot pareizi savu sociālā tīkla profilu. Pārunājot visu ar pedagogiem, skolēni varētu pamācīt arī apkārtējos, kā uzvesties interneta vidē. Nākamais uzdevums bērniem lika aktīvi darboties. Viņiem bija jāskanē QR kodi. Noskanējot QR kodu, kurš ir klasē, viņam planšetē parādās jautājums, uz kuru jāatbild, un informācija jākopo tādā kā ceļa kartē. Tātad, ko mēs iemācāmies? Pirmkārt jau lietot šo QR kodu. Saprotam, ka noskanējot mēs varam iegūt informāciju par dažādiem objektiem. Esam ievērojuši šur tur arī mūsu pilsētiņā, tā atbilstoši ir šis QR kods. Noskanē un iegūstam, kas tas ir par objektu, ko tur dara un kas tur notiek. Arī šīs uzdevums tika pildīts ar planšeta datoru palīdzību un tika sagatavots pateicoties Ventspils digitālā centra pasniedzējai Arnitai Vaitkus. Kopumā bērniem bija jāizpilda 5 uzdevumi. Pasākuma noslēgumā jaunieši analizēja dažādas situācijas, kurās ir iespējams nonākt interneta vidē, un kopā ar pedagogiem meklēja šo situācijas atrisinājumu. Lai dienas laikā apgūtais labāk paliktu atmiņā, skolēni veidoja plakātus ar nozīmīgākajiem padomiem drošam interneta lietotājam. Zane Rutula, Inžs Žodziņš, Kurzemes televīzija. No 18 Daugavpils skolām 11 izglītības iestādēs ilgus gadus aktīvi darbojas skolu muzeji. Tradīciju saglabāt vēsturi par savu izglītības iestādi atbalsta arī novadu skolas. Daudkom TV apmeklēja dažas skolu muzeja ekspozīcijas un par to arī nākamais sižets.
Savā dzimtā pagasta vēsturi skolotāja Miropija Petkune pēta jau vairāk nekā 20 gadus. Pēc viņas iniciatīvas Medimu pamatskolā tika izveidots muzejs, kur šodien iegriežas turisti. Ekspozīcija ir arī labs palīgs mācību procesā. Praktiski katrā stunda es izmantoju muzeja eksponātus. Vieglāk pašķirsot ar savām rokām kaut kādu priekšmetu, nekā izlasīt grāmatā. Visi eksponāti ir vietējo iedzīvotāju dāvinājums vai arī atradumi Medumu apkārtnē, jo Pirmā pasaules kara laikā šeit gāja frontes līnija. Es vādu ekskursiju, stāstīju paskatīties ar kādiem lielgabaliem apšava mūsu Medumu teritoriju. Un bērniņš uzredzēja tādu lodi, nākšdiena atnes man. Visas muzeja ekspozīcijas ir līdzvērtīgas, vai tie būtu pasaules mēroga vai arī dzimtā ciema vēstures notikumi. Vēl jo vairāk ekspozīcija par medumiem ir vienīgā iespēja saglabāt liecības par pagastu. Ja mēs paši neko nedarīsim, neviens to nedarīs. Neviens neuzinās, ja mēs nepastāstīsim. Skolas muzeji tiek veidoti daudzās mācību iestādēs. Pārsvarā tie sākas no skolas vēstures pētīšanas, tādējādi audzinot skolēnus patriotismam. Latgales brīvības cīņas ir viens no tiem vēstures notikumiem, kur kāreiz ļoti labi parādās. Ja? Šī kopīgā vēsture Latvijai un Polijai, ja? Latvijas iedzīvotāju un poļu šī sadarbība cīņās par brīvību. Ja, un tāpēc arī poļu tautības bērniem ir pamats lepoties gan par Latviju, gan arī par to, ka viņi ir poļi. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs ik pa laikam savām izstādēm aizņemas skolas muzeja eksponātus. Skolām ir pat neliela priekšrocība tieši savas skolas vēstures pētīšana, jo mūsu muzejam nav tādu resursu tik detalizēti, tik skorpulozi izpētīt katras skolas vēsturi. Pilsētas muzejs pārņem skolu muzeja eksponātus gadījumos, kad mācību iestāde tiek likvidēta. Tādējādi skolas, kas nodarbojas ar vēstures pētīšanu, pašas kļūst par daļu no tās. Astrīda Lišķinska, Ļubova Trane, Aleksandrs Hļistovs, Aleksandrs Fedotovs, Daudzkom televīzija. Latvijas simtgade rosinājusi pabeigt vairākus gadus loloto ieceri, tā atzīst saldus folkloras kopas Medainis dalībnieces. Tā ir arheoloģisko tērpu darināšana pašu rokām no pašiem pamatiem. Tā kā tas prasa plašas zināšanas dažādās jomās, tad padoms prasīts vairākiem meistariem. Vispirms izzināts, kā ar dabas krāsvielām krāsot dzīvi. Lai to izdarītu, folkloristis devās pie vienas no kopas dalībniecēm uz Puteņu mājā Zvārdas pagastā. Un vairāk stāsta Skrundas televīzija. Melna augšķu mizu novārījums gatavs un tas tiek nokāsts, lai tālāk kalpot par brūno krāsvielu aitas vilnas dzijai. Zvārdas pagasta Puteņu mājas un pagalms šai reizē viss sadots dzijas krāsošanai ar dabas krāsvielām. Te vilnai tiek piešķirtas četras krāsas, jau minētā brūnā, ar madaru saknēm sarkanā, sīpolmizām dzeltenā, bet zilā ar krāsu mēli. To visu rosinājušas folkloras kopas Medainis dalībnieces, lai Latvijas simtgadē varētu lepoties ar pašdarinātiem arheoloģiskiem tērpiem. Dzija iegūt no netālu lēsoša saita audzēta uz Zvārdas pagastā, tad atrasta vieta, kur tieši no atvestās vilnas izgatavo dziju un nu priekšā krāsošanas procesu. Un tas prasa pacietību, jo ilgs trīs dienas. Pirmajā dabas materiāls un dziju tiek sagatavota, otrā diena ir atvēlēta krāsošanai, bet trešajā notiek dzijas skalošana, tiek izvērtēts vai kas vajadzīgs pārkrāsot. Meistara Daina Ieviņa atzīst, mūsdienās interes par krāsošanu ar dabas krāsvielām pieaug, bet tieši pacietība ir tā, kas pietrūkst visvairāk. Stundas laikā domā, ka viņi visi apguvuši, pierakstījuši un fiksi savās divas gaitās aiziet tālāk. Paiet pusgads un zvan atkal. Kad jums nākošā krāsošanas nodarbība, man nekas mājās nesanāca. Tā tas ir. Man arī pirmos divus gadus nekas nesanāca. Kamēr lēnām atkož tās īpatnības, tos knifiņus, domāju, ka to krāsošanu te visu mūžu mācies. Toms Cinīts te atbraucis no Rīgas. Viņš atzīst, ka tērps no šīm dzijām viņam pagaidām netaps, bet svarīgs ir dabas izziņas process. Ko var iegūt no dabas, ja mēs viņu izmantojam prātīgi. Nu, tā kā, teiksim, tā, kad tās visas iespējas, kas ir dabā, kas ir, nu, varētu teikt, gan riskā pa
vēl. Puteņu saimniece Rasma Baloda atzīst, ka viņas arheoloģiskais tērps tikpat kā gatavs. Tā darināšana gan aizsākusies pirms 30 gadiem, kad vēl dzīvoju Cēsu pusē, tāpēc tērps tapis pēc atradumiem no šīs vietas, kas uziet no 11. Gadsimta. Pēdējā nu pat tērpam tapusi villaine, tā šķiet kā pacietības mēraukla, jo tajā ieausti 3800 bronzas gredzentiņu. Tas ir tas senču mantojums, kas liek jaunai paudzei, katrai jaunai paudzei. Pētīt, skatīt, ko paņemt līdz. Nākamajā posmā no pašu krāsotās dzīstaps audums un celainis. Priekšā vēl arī rotu darināšanas meistarklase. Ieva Benefelda, Lants Peršovits, Skrundas televīzija. Starptautiskā jaunatnes poļu garīgo dziesmu festivāla noris aizsākās jau pirms gandrīz 15 gadiem ar mērķi kopā pulcēt vokālos ansambļus no Latvijas un Lietuvas, kam tuva ir poļu valoda un mūzika. Lielākoties festivālā piedalās poļu skolu audzēkņi un tie jaunieši, kuru senči nāk no Polijas. Dalībnieku skaits katru gadu aug un tas pierāda, ka ticību dievam un cieņu pret saviem senčiem izjūt arvien vairāk jauniešu. Šogad ansambļu koncerti ar garīgajām dziesmām mūsdienīgās apdarēs izskanēja vairākās Daugavpils un Krāslavas baznīcās. Turpina Latgales reģionālā televīzija. Vokāli instrumentālais ansamblis Randeo Anima no Viļņas īsi pirms mīsas uzstājas Daugavpils Svētā Pētera ķēdēs katoļu baznīcā. Viņi ir vieni no 9. Starptautiskā jaunatnes poļu garīgās dziesmas festivāla dalībniekiem. Šāds festivāls Daugavpilī notiek ik pēc 2 gadiem, laika gaitā tajā uzņemti garīgās dziesmas dziedošie kolektīvi no pašmāju poļu skolām Daugavpilī, Rēzeknē un Rīgā, kā arī Polijas, Lietuvas un Baltkrievijas. Ponieważ Polaków poza granicami Polski mieszka. Poļu ārzemēs ir ļoti daudz. Ārpus Polijas dzīvo apmēram 20 miljoni poļu. Mums visiem ļoti patīk vienoties kopīgos pasākumos. Mēs vienmēr uzsvaram, ka mums ir divas dzimtenes un mēs mīlam Poliju un Latviju. Un tieši šīs garīgās dziesmas festivāls parāda reliģijas nozīmi. To, ka mēs mēģinām audzināt arī mūsu jauniešu šajā tradīcijā un godināt tēvzemi un dievu. Tādi festivāli ir ļoti vajadzīgi, jo tie palīdz stiprināt ticību, dalīties mīlestībā pret mūziku un vieno mūsu visus. Tās ir jaunas iepazīšanās un pieredze. Arī festivāla moto ir Dievs, gods un tēvzeme, un tas caurvīja visas festivālā izpildītās dziesmas. Daudzām no tām aranžējumu veido paši ansambļi. Mūsu ansamblī mēs izvēlamies izpildīt tās dziesmas, kas ir zināmas visā pasaulē, gan tās, kuras dzied poļu kori un kuras atbilst mūsu dvēseles stāvoklim un sirdsbalsī. Viens no festivāla mērķiem ir lauzt stereotipu par to, ka baznīcu apmeklē un uz spēcīgāk ticībai nododas tikai vecākā paudze. Festivāla dalībnieki norāda, ka tieši pēdējo gadu laikā interese par garīgām vērtībām, savu senču saknēm un dalību līdzīgos ansambļos strauji aug tieši jauniešu vidū. Jaunieši iesaistās ar lielu prieku, jo kad redzi, ka cilvēks no sirds dzied un tic Dievam, tas tā kā ievelk. Šī dalība ansambļu un būšana kopā ar dažādiem cilvēkiem kopīga Dieva slavēšana ir ļoti svarīga. Noslēguma koncertā Daugavpils Latviešu kultūras centra apvienojās vairāk nekā 100 poļu tautības jauniešu un poļu skolu audzēkņu. Tā kā festivāls šogad norit 100-gades zīmē, tas tika veltīts Latvijas, Lietuvas un Polijas sadraudzībai, kā arī visu trīs valstu 100. Jubilejām. Ausma Sprukta, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija. Paldies, ka skatījāties. Arī turpmāk palieciet kopā ar RTV un tiekamies jau atkal rīt. Visu labu!